Čau, te atkal es. Atgriezties es šodien ar vēl vienu pokstāstu. Nevajadzēja man sēdēt šajā krēslā, tas es atkal grozīšos. Man Instagramā viena meitene, kur skatās mans video, atsūtīja man arī stāstiņu, un šo stāstiņu es ievietošu beigās, kas arī, manuprāt, likās ļoti interesants, tā kā tas notiek ne tikai kaut kur otru pusi okeānam, bet tas notiek arī cilvēkiem, kuri skatās šo video, kas man likās ļoti interesanti. Tā kā es ceru, ka jums patiks. Un pirmā meitene raksta tā. Es domāju, ka man beidzot ir jāpadalās ar saviem stāstiem, jo esmu šeit dzīvojusi jau 2 gadus. Pirmos 7-8 mēnešus viss bija labi, bet pēc 8 mēnešiem lietas sāk kļūt mazliet savādas. Vairāk gadījumi ir likuši man pārvērtēt savu skepsi un likuši maniem matiem sacelties stāvus. Pirmais gadījums notika pavisam parastā pirmdienas rītā. Manam dēliņam bija 1 un 2 mēneši, un viņš bija sācis staigāt bez citu palīdzības. Tā nu mēs abi bijām augšā jau 6 no rīta. Un viņš skraidīja šurp turp pa manu istabu. Mūsu rutīna bija tāda. Mēs saģērbāmies no rīta 2. Stāvā, es viņu paņēmu rokās, nonesu pa trepēm, mēs gājām uz 1. Stāvu, kur pavadījām visu atlikušo dienu. Tādēļ, ka 2. Stāvā dienas laikā vienmēr bija neciešami karsts. Anu mēs devāmies lejā, un es sāku gatavot brokastis. Kad jau biju beigusi taisīt ēst, pamanīju, ka mans dēliņš ir kluss. Katrs, kuram ir mazs bērns, jums pateiks, ka klusums nekad nenozīmē neko labu. Tā nu es skrēju viņu meklēt, jo viņu vairs nebija virtuvē. Es viņu atradu stāvot pie kāpnēm, turoties pie mazuļvārtiņiem, kuri bija piestiprināti kāpņu lejas daļā, lai viņš pa tam nevarētu uzrāpties. Viņš vienkārši skatījās uz kāpņu vidusdaļu un izskatījās, ka viņš galvu kustina uz augšu uz leju, it kā ar acīm kaut kam sekotu, it kā kāds staigātu pa šīm kāpnēm augšā un lejā, bet, protams, tur nekā nebija. Es sastingusi viņu vēroju, domāju, tas bija kādas 3 minūtes. Tāpēc šīm 3 minūtēm viņš vienkārši pateica, atā, un pamāju uz trepēm, un vienkārši aizskrēja savās darīšanās. Pēc dažiem mēnešiem mans vīrs bija devies komandējumā, un tā nu es negribēju palikt mājās vien ar savu dēliņu, es devos pie vecākiem uz Teksasu. Kad es pie mammas jau biju pavadījusi vairākus mēnešus, mēs abas nolēmām padzīvot pie manas Kalifornijā, un viss bija kārtībā, vismaz 1. Vakarā. Mana mamma gulēja 1. Stāvā, dzīvojumā istabā uz piepūšamā matrača, un mēs ar dēlu 2. Stāvā, katrs savā istabā. Nākamās dienas rītā es nogāju lejā ap 7 taisīt kafiju un pamanīju, ka mana mamma vairs neguļ. Parasti viņai patika ilgāk pagulēt, ja nebija jāiet uz darbu. Taču nu, viņa sēdēja pie virtuves galda rīta agrumā. Un pirmais, ko viņa man jautāja, vai mans dēls bija pa nakti izrāpies no gultiņas un varbūt nonācis lejā apgulties viņai blakus. Un es mazliet izbrīnījos, bet teicu, ka tas nav iespējams, jo mums abos kāpņu galos ir bērnu vārtiņi, kurus viņš neprot atvērt un nezina vēl, kā tiem pārāpties pāri. Manas mammas seja pēkšņi kļuva bālu un viņa sāka drebēt. Viņa sāka stāstīt, ka kāds bija iekāpis viņas gultā 2:30 naktī. Tas kāds bija pietiekams smags, lai izkustinātu visu matraci, jo matrača kustība pamodināja manu mammu. Amma juta, ka kāds uz viņu kādas 30 minūtes skatās. Līdz beidzot, viņa saņēmās un izleca no gultas, lai ieslēgu gaismu. Taču tur nekā nebija. Viņa tā arī vairs neaizgāja gulēt un sēdēja visu nakti uz dīvāna ar ieslēgtu gaismu. Pēdējais gadījums, kas mani nobēdēja visvairāk, notika aptuveni pirms mēneša. Manam dēlam jau ir 2 gadi. Mēs tikko bijām atgriezušies mājās no pilsētas un nolikām mašīnu uz iebraucamā ceļa. Parasti mēs parkojamies garāžā, bet šoreiz tur bija mana vīra mašīna. Tādēļ tā vietā, lai ietu mājā kā parasti cauri garāžai, mēs gājām pa galvenajām durvīm. Katru reizi, kad ejam cauri lielajām durvīm, manam dēliņam ir jāpiespiež durvi zvana poga, jo viņam patīk šī skaņa. Es jau biju durvis pavērus līdz pusei un kārtoju paklāju, kamēr viņš centās sakopot pietiekam daudz spēka, lai piespiestu durvi zvana pogu. Dažreiz šī poga mazliet ieklemmē. Tādu viņš piespieda pogu, zvans noskanēja, un viņš laimīgi skāpa pāri slieksnim. Es joprojām turēju durvis, lai viņš ieietu mājā pirmais. Taču viņš pārkāps pāri slieksnim, pēkšņi sastinga savās pēdās. Tad ne no kurienes atskanēja vīrieša balss, kas teica, ho, sveiki! Tā, it kā šis vīrietis būtu pārsteigts, ka viņa mājās ierodas ciemiņi. Es pēkšņi sāku domāt, ka manā mājā kāds ir ielauzies un man gaida. Tad ieslēdzās visi mātes instinkti. Un es sāku skriet cauri visai mājai, meklējušo cilvēku galīgi nedomājot par to, kas varēja notikt, ja es satiktu potenciālu zagli vai pat slepkavu. Bet es izmeklēju visus mājas stūrus, skapjus un pat paskatījos zem gultām. Taču nevienu neatradu. Man palika neumalīgi, un es jau vēru priekšnama durvis, lai iet pie kaimiņiem.
kad mans dēls pagriezās kāpņu virzienā un atkal māja. Atā! Es aizgāju pie kaimiņu durvīm un sāku izmisīgi klauvēt. Domāju, pajautāšu viņiem, vai viņi kaut ko teica, vai viņiem ir ieslēgts televizors. To vienkārši vajadzēja manam sirdsmieram. Un mūsu sienas ir plānas kā papīrs, bet neviens nebija mājās. Es viņu satiku vēlāk un jautāju, vai viņi bija atstājuši televizoru ieslēgt pirms devās ārā no mājas. Taču viņi teica, ka vienmēr noteikti pārliecinās, ka viss ir izslēgts pirms iziet no mājas. Pēc šīs pieredzes es katru nakti jūtu, ka mans guļamistabas stūrī kāds stāv un mani vēro. Un citreiz pat liekas, ka kāda ēna pazib gar mūsu un mūsu dēlu durvīm. Šīs ir tikai dažas lietas, kas ar mums notikušas. Visi vienmēr mūsu mājā jūtas novēroti un neumalīgi. Ēnas šaudās pa kāpnēm, suņi vienmēr vēro kāpnes. Tā ir kā kāds pa tām kustētos, uz augšu un uz leju. Un pa citreiz dzirdam, kādu čukstam stāvot uz kāpnēm. Šķiet, ka šī aktivitāte paliek arvien intensīvāka, jo ilgāk mēs šeit dzīvojam. Tā kā ļoti daudziem patīk gari video, es atradu vēl vienu, mazliet īsāku stāstiņu, kurš arī bija par mazu puisīti, tādēļ man likās ļoti tematiski. Patiesībā, liekas, ka visi šie stāsti, kuras es stāstu, ir saistīti ar maziem bērniem. Bet tajā saka parasti, ka bērni redz lietas, kuras mēs pieaugušie nepamanām, vai vienkārši negribam pamanīt. Tādēļ otra meitene raksta šādi. Vakar nakti man uzmodināja mans dēls, kurš no blakus istabas šausmās kliedza. Bija aptuveni 3:30 no rīta. Viņš kādu laiku tā nebija darījis. Taču dažus mēnešus atpakaļ, kādas 3 naktas pēc kārtas, viņš cēlās tieši 3 pa nakti un šausmās kliedza. Taču tas vairs nebija atkārtojies. Toreiz viņš skrēja un sitās par durvīm, kuras mēs slēdzām ciet no ārpuses. Jo viņam bija 3 gadi, un mēs negribējām, lai viņš šādi pa nakti staigājot, ko viņš treiz darīja, neizmukt pa durvīm uz ielas. Un tā toreiz es katru nakti atslēdzu durvis, un viņš skrēja manās rokās, lai viņu apskauj. Taču šajā reizē viss bija mazliet citādi. Es iegāju viņu istabā, un viņš sēdēja saritinājies uz zemes, blakus savai gultiņai un raudāja. Sākumā domāju, ka viņš no tās izkritis. Bet uzreiz, kad iegāju viņu istabā, jutu, ka tā ir neparasti vēsa. Un visa istaba likās mazliet sveša. Man bija tāda sajūta, ka nevajag skatīties apkārt pa istabas stūriem, jo es kaut ko ieraudzīšu. Tāpēc skatījos tikai uz dēlu. Varbūt vienkārši esmu zaķu pastāli. Lai vai kā, es mēģināju viņu pacelt un samīļot, kā es parasti to darīju. Taču šoreiz viņš mēģināja izrauties no manām skavām un kliedza. Nē, nē, nē! Tā it kā viņam no manis būtu bail. Es jau viņu biznesu gaitenī, kad viņš tomēr izrāvās no manis un ieskrēja atpakaļ savā istabā. Aizcirta durvis un apsēdās pie durvīm tā, lai es tās nevarētu atvērt. Likās, ka viņš bairās no manis un negrib, lai eju viņa istabā. Kad es centos atvērt durvis, viņš kliedza nē! Panikas pilnā balsī. Bet, kad es teicu, labi, es padodos, un gāju gulēt, viņš sāka kliegt vēl trakāk. Tad es beidzot atgrūdu durvis vaļā, pacēlu viņu, un viņš atkal sāka trakot. Es palaidu viņu vaļā, taču šoreiz viņš saļimu uz grīdas, un es saļimu viņam blakus. Cieši apskāvu, līdz beidzot viņš nomierinājās. Tad beidzot pamodās arī mans vīrs. Viņš atnāca un redzēja mūs savus cieši saspiedušos uz grīdas. Tad viņš paņēma dēliņu un jautāja, vai viņš ies gulēt. Viņš pakritīja galvu jā, un tā viņa abā aizgāja uz dēlu istabu. Es aizgāju atpakaļ uz mūsu guļam istabu un ieritināju uz zem segas. Mans vīrs atnāca atpakaļ un teica, viņa istaba šķita vēsāka nekā parasti. Es teicu, ka arī to pamanīju, kaut arī sildītājs bija ieslēgts. Tad es viņam izstāstīju visu par to, kā mūsu dēls no manas baidījās un kliedza. Tad mans vīrs teica, varbūt tas, kas viņu izbiedēja, izskatās pēc tevis. Un tad man sirds šķita apstājās. Bija tik pārbijusies, kā nekad. Uzreiz pēc tam, ka viņš to bija pateicis, mūsu dēls atkal sāka kliegt skaļā balsī. Tā nu mans vīrs aizgāja, paņēma viņu un atnesa atpakaļ uz mūsu istabu. Viņš ierušinājās zem segas starp mums. Es viņam jautāju, dēliņ, kāpēc tu tik traki kliedzi? Viņš atbildēja, jo man bail, mamīt. Es prasīju, nu kā tev bail, mīļais? Viņš tikai atbildēja, no spoka.
Es varu pieminēt to, ka man liekas ļoti dīvaini, kad vecāki ieslēdz savus bērnus iekšā istabā, kad viņus nevar nemaz atslēgt no iekšpuses. Tā kā, manuprāt, tas ir potenciāli ļoti bīstami, un tas man atgādina mazliet Harry Potteru un Petūnijas tanti, kas viņus slēdz iekšā un onkuli Vernonu. Man daudz arī vienmēr tik tā kā prasa, vai man ir bērni un vai es gribētu bērnus, kurus vispār tā jautājumi pirmkārt nesaprotu, un otrkārt, jo es vairāk šo stāstu lasu, jo vairāk es pārliecinos tomēr, ka es negribu bērnu, es negribu, lai mans bērns uzvedas tik baisi. Nu nē, es jokoju. Bet nu tāpat man tas liekas mazliet dīvaini, jums ne? Un kā jūs minēju iepriekš, man Instagramā uzrakstīja viena meitene, un viņa gribēja pastāstīt savu gadījumu. Ne gluži savu, bet lietas, kuras notiek ar viņas mammu, un man tas šķiet ļoti interesanti. Tad es viņai jautāju, vai es to varu ielikt video, un viņa teica, ka jā. Meitene sauc Anda, un viņa rakstīja man šādi. Vienu vakaru, tas bija ap 9 vakarā, mana mamma brauca ar mašīnu uz benzīna tanku, lai to uzpildītu. Tad griežoties ārā no benzīna tanka, viņa sākumā redzēja, ka brauca smagā mašīna. Un pēc tam, kad viņa palaida smago, viņa paskatījās vēlreiz, lai pārliecinātos, ka vairs neviena mašīna nebrauc, un viņa droši varētu izgriezt ārā no benzīna tanka. Tad viņa griezās ārā, un viņa tikai jūta, ka viņas mašīna tā kā ierpo zālē, un redzēja mikroautobusu, kurš turpat stāvēja. Viņa bija nesaprašanā. Viņa izkāpa un pazanīja tētim, bet nesaprata, kāpēc tā avārija ir notikusi, jo bija pārliecināta, ka mašīnas vairs nebrauc. Sākumā viņa domāja, ka mikroautobusam nebija ieslēgta uguņa, dēļ viņa to neredzēja. Bet pēc dažām dienām viņa aizgāja pie vienas sievietes, un tā sieviete teica, ka ar mammu reizē mašīnā iekāpa kaut kas cits. Spoks vai gars vai kā to dēvēt. Un viņai aiztaisīja acis, tādēļ viņa neredzēja to mikroautobusu. Un vēl, pirms mūsu mašīnas pirkšanas, tieši šī pati sieviete manai mammai bija teikusi, ka labāk to mašīnu nepirkt, jo būs lielas un daudz avārijas, jo ar to mašīnu notriec vienu motociklistu, kurš tagad atriebis visiem, kuriem pieder šī mašīna. Viņa pēc citreiz braucot jūt, ka kāds viņai elpo virsū, un pat spogulī ir redzējusi roku, un mammai parasti nāk sapņos gari, kura brīdina par notiekošo nākotnē. Un šo izlasīju man likās ļoti interesanti, taču man arī ļoti žēl tavu mamma. Tā kā es droši vien negribētu neko tādu piedzīvot, un man tas liekas vispār bais. Un es tādam lietām ticu. Ja jūs man sekojat TikTok, kā jūs redzējāt, man TikTok video par to, kā mēs arī nopirkām lietot mašīnu, mans tētis kārtojot šo mašīnu, atrada tādas savādas lietas, kurām tajā mašīnā tā kā nevajadzēja būt. Tā kā jūs varat tam ticēt, jūs varat tam neticēt, bet lai vai kā, manuprāt, daudz tas tā kā fascinē. Jo kā jūs minēju iepriekš, ja arī spoki nepastāv, ir ļoti interesanti ticēt, tomēr, ka tie pastāv. Tādēļ, ka tā dzīve būtu garlaicīgāka, vai ne? Tā kā, nākamais stāstiņš, kur es ielikšu, gan būs kāds pozitīvāks stāsts, tādēļ, ka man liekas, ka tad es esmu ielikusi 4 video, un tad viss ir tik šausmīgi drūmi un bēdīgi, un es ielikšu kādu smieklīgu stāstiņu no savas dzīves rīta. Tā kā, gaidiet, un liems forša diena, un salds apnīšajā tā!